Re, viss ēters ir te! Finanšu ministrs Jānis Reiers izdevis rīkojumu par disciplināru lietas ierosināšanu un valsts ieņēmumu dienesta ģenerāldirektoras Ievas Jaunzemes atstādināšanu. Uz pārbaudes laiku tiks atstādināts arī nodokļu un muitas policijas pārvaldes direktors Kaspars Podiņš. Kāpēc pieņemts šāds lēmums, stāsta Madara Līcīte. Finanšu ministrs skaidro, ka rīkojums ir izdots gan uz dienesta pārbaudes ziņojuma pamata, gan reaģējot uz nesenajām korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja aizturēšanām muitas un finanšu policijā, kā arī vidi iekšējās drošības pārvaldes veiktajām vairāku darbinieku aizturēšanām, pamatojoties uz kokrūpniecības uzņēmuma Stīgai Rem īpašnieka Andra Ramoliņa liecību pamata, ka kāda vidi bijusi amatpersona viņam izteikusi piedāvājumu. Ja viņš samaksā šos 100 000 eiro, būšot iespējams vienoties par aizturēšanas laiku un kratīšanām un tām sagatavoties. Ir nebijis notikums. Vid vēsturē aizturētas ļoti augsta līmeņa amatpersonas, kurām ir jāizmeklē noziegumi nodokļu krāpšanā, bet viņi nodarbojās ar izspiešanu. Šīs amatpersonas nav vienkārši inspektori vai muitnieki, bet šīs amatpersonas ir tieši pakļautas pārvaldes vadītājiem, kurš tieši pakļautas vidu vadītāji. Jaunzemi, kur atrodas komandējuma ārpus Latvijas, par savu atstādināšanu uzzinājas no medijiem. Viņa norāda, ka nevar ietekmēt to, ka katru brīdi pasaulē piedzīns pa kādam noziedzīgam prātam. Taču tiek padarīts viss, lai tādiem cilvēkiem neatrastos vieta dienestā. Ieņēmuma dienestā vēl joprojām strādā negodīgi cilvēki, tādēļ ir iekšējās drošības dienas, kas bez kompromisiem viņus, kā teikt, ved ārā no sistēmas. Tas ir viņu darbs un tas ir mans darbs. Dienesta pārvaldē, izvērtējot vidi ģenerāldirektoras Jaunzemes rīcību, ir secināts, ka tā ir vērtējama kā amata pienākumu, konkrēti rīkojuma vai uzdevuma nepamatota nepildīšana vai novēlota, nolaidīga vai nekvalitatīva pildīšana. Tā rezultātā iespējams ir nodarīts būtisks kaitējums valsts interesēm. Reiers uzskata, ka šāda nozieguma ir varējuši notikt tikai tāpēc, ka pastāv liela trūkuma iekšējās kontroles mehānismos un uzraucībā. Tas, ka es esmu neapmierināts ar Jaunzemes darbiem ilgāku laiku, tas nav noslēpums. Tā agresīnā katru reizi, kad ir izdarīts kaut kas, kad ir kāds aizturēts, kad ir tiešām izvest roku dzelžos, tad nāk šī agresīvā rīcība pret mani. Tad ir kā brīdinot, vairāk tā nedara, bet jūs redziet, es atkal to daru. Un es nemirkli neapstāšos to darīt, jo skaidrs, ka vājāks cilvēks tiešām nobīdos, kā no ministrs katru reizi agresīvs ir tieši tad, kad kaut kas ir izdarīts, tad, kad ir aizturēts, jo es nedomāju, ka ministra kungs varētu būt tik naivs un domāt, ka ieņēmuma dienas varētu būt no korupcijas brīvā zona. Par Jaunzemes atstādināšanu uz dienesta pārbaudes laiku nākamnedēļ lems valdība. Jaunzemēju uz disciplināru lietas izmeklēšanas laiku tiks saglabāta mēneša alga un sociālās garantijas. Par vidi ģenerāldirektoras pienākumu izpildītā iecelta viņas vietniece informātikas pārvaldes direktore Indra Kārkliņa. Madara Līcīte, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.